Pusgads ASV militārā atbalsta gaidās Ukrainai izmaksāja dārgi. Resursu trūkuma dēļ Kijeva oktobrī zaudēja iniciatīvu kaujas laukā un kopš tā laika ienaidniekam zaudējusi vairāk nekā 500 kvadrātkilometru plašas teritorijas. Turklāt tas Krievijai devis laiku sagatavoties vasarā gaidāmajai ofensīvai. Tāpēc ASV republikāņu balsojums pēc ilgas vilcināšanās Ukrainai dod cerību. Pentagons sola rīkoties ātri, jo palīdzība jau tikusi sagatavota iepriekš. Turklāt ASV ir ieroču noliktavas Eiropā, kas atļauj ātras piegādes. Ukrainas akūtākās vajadzības – munīcija, Patriot pretgaisa aizsardzības sistēmas un tālās darbības raķetes Atakams, kuras spēj nolidot līdz 300 km un ar kurām Ukraina cer iznīcināt okupantu komandu posteņus un ieroču noliktavas Krimā. Šai palīdzībai būs ne tikai militārs, bet arī politisks efekts, norāda bijušais ASV armijas komandieris Eiropā. Stratēģisko efektu uzreiz jutīs Kremlī, kur sapratīs, ka viņu plāns gaidīt mūsu padošanos ir izgāzies. Ukrainai šī palīdzība ļaus stabilizēt fronti, iegūt laiku armijas atjaunošanai un savas aizsardzības industrijas spēju stiprināšanai. No 61 miljarda 23 miljardus ASV izmantos savu militāro krājumu papildināšanai, kas paver iespēju turpmākām militārajām piegādēm Ukrainai. 14 miljardi paredzēti bruņojuma iepirkšanai Kijevai, 11 miljardi ASV militārajām operācijām reģionā un sadarbības uzlabošanai starp Kijevu un Vašingtonu, un vēl 8 miljardi ir ne militāra rakstura palīdzība. Likumprojektā iekļauta arī iespēja ASV izmantot valsti esošos 5 miljardus Krievijas centrālās bankas aktīvus Ukrainas atjaunošanai. Šai ASV militārajai paketei varētu būt signalizējošs efekts. Tas palīdz ne tikai Ukrainas morālei, bet arī citiem ASV sabiedrotajiem. Ja Amerika spēr soli pirmā, citas valsts arī jutīsies ērtāk sniedzot papildus palīdzību. Tiesa, eksperti atzīst, ka Krievijas uzbrukumi varētu pieņemties spēkā, izmantojot laiku, līdz Ukrainā nonāks viss atbalsts. Tāpat arī šis balsojums nekliedē šaubas par ilgtermiņa palīdzību no ASV, kur jau rudenī gaidāmas prezidenta vēlēšanas. Domnīcas Chatham House pētnieks Timothy Sešs norāda, ka vienīgais veids, kā nodrošināt Ukrainas uzvaru karā, ir nododot valstī rietumvalstīs iesaldētos 330 miljardus Krievijas līdzekļu. Paula Markus, Latvijas televīzija.